vienmēr smējāmies par to, kā laiks skrien. Bet tu aizskrēji bez manis. Viens. Divi. Trīs. Man virsū tagad bailes un kauns lien. Zinu, es it kā teicu, bet tu nedzirdēji mani. Nepateicu. Likās, viss tev bija labi. Brāl, tu dzīvoji maksimāli. Kā gan nonāci tik tālu? Padarīji sev galu. Ak, Dievs. Jā. Tu biji lepns, centies visu paveikt pats. Ar Dievu aizbildinās gļēvoļi, tā pagāja gads un gads. Bet es tepat vien biju, tepat blakus. Par spīti visam nevarēju tevi saprast. Laiku nevēlēju satrast, vai tad iespējas trūkst. Bet kas to būtu domājis, ka pēdējā iespēja patiešām pēdējā būs? Tā nav traģēdija, kad cilvēka dzīve beidzas, bet drīzāk tā, kad ar smaidu dzīvota pa tukšo. Un dzīve garām steidzas, to nevar apslēpt make-ups, tā paņem savu draugs vienalga, kā tu justos. Iztērējam dzīvi sīknaudā, tvarstot lietas, lai beigās atskārstu. Tas nevar paņemt līdz, tas garā nabadzīgs, kas vienmēr pēc baudas dīts. Un noliec Dievu, to neuztvēra satelīts. Bet es skaidri atceros, atminos, kad pavasara vakaros, tā kā varavīgs pārsteidz attapos, cilvēt prāpārnos par dzīvi atkal, jo cik reizes izglābās no nāves un paveicās viņam, kaut nepiedzīma krekliņā. Laimes mēs zinām, tomēr viņš leipās tumsā, ilgi tā nevarēs, zinām, ka būs tā, lai gan meklē viņš ceļu, garīgs spēks var vilka uz leju. Droši vien, es varēju ko darīt, lai tu uzvarētu sevi, brāl. Šodien debesis raud kopā ar tevi, jā. Cik ļoti Dievam sāp, kad viņš redz cilvēku, ko viņš radīs pēc savu tēlu un līdzības, kad tas izvēlas nāves ceļu. Jo debesīs, tāpat kā Ellē, neviens nenokļūs nejauši. Tas ir tavs un mans lēmums. Tu jautā, kādēļ ir tik daudz veiksmīgu cilvēku un reizē tie ir nelaimīgi? Kāpēc tie iekļūst dažādās atkarībās un izdara pašnāvības? Un atbildi tas ir tāpēc, ka tas, kas cilvēkam ir, nav tas, pēc kā viņš ilgojas. Tev ir dota tikai viena dzīve, neiznieko to. Tev ir vajadzīgs Jēzus! Ja mērķis ir dzīvot vai dzīvošanai mērķa nav, mēs labu gribot aizmirstam par to līdz ērti jau. Tad klūpam, krītam, dzenamies bez lietām baudas, lai kā cenšamies nākas atzīt, vai spēka nav. Tev jāzina, ka Dieva mīlestība sen jau uzveikusi nāvi, un mums ir piedots, ja vien atzīstam mēs Dieva dēlu. Nav cita ceļa, kā būt glābtam, mēs rādām. Jēzus nobruģēja ceļu cilvēkam pie tēva. Tu vari ticēt vai nē, un skaļi smieties vai prēkt. Tas neietekmē dzīvā Dieva valstība, bet apjēdz to, ka aizbēgot, tu aizvēr logus mīlestībai, kas tavu dzīvi balstīt. Es varu saprast bērns, kas no tumsas baidās, skumji paliek tad, kad pieaugušie no gaismas bēg. Mums katram vajag kādu, kas nekad neatstāj, un kad mēs uzticamies viņam, mēs gaismas bērni. Mēs zinām savas dzīves sēku, un tā ir vajadzīgi pamati. Vienalga, ko tu dzīvē sadari, tikai mīlestībā dzīviegu jēgu. Mēs zinām savas dzīves sēku, un tā ir vajadzīgi pamati. Vienalga, ko tu dzīvē sadari, tikai mīlestībā dzīviegu jēgu.